Šodien par jaunu ieņēmumu un peļņas rekordu pusgadā paziņoja valstī piederošais uzņēmums Latvenergo. Palielinājums ir dažādās ailītēs – saražotajā elektrībā, ārvalstu klientu skaitā un citās. Vienlaiks jau tiek lemts, kā peļņus sadalīt. Viens no veidiem, kas tiek apspriests noteiktos gadījumos un terminēti no peļņas varētu kompensēt sadales tarifu pieaugumu. Ideja vēl būs jāapstiprina gan valdībai, gan Saeimai. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Latvenergo ar labiem finanšu rādītājiem noslēdz jau pagājušo gadu. Taču šā gada finanšu rādītāji, vismaz pirmajā pusgadā, ir vēl veiksmīgāki. Šā gada 6 mēnešos kompānijas apgrozījums pieaudzis par 56% salīdzinot ar to pašu periodu pērni un pārsniedza 1,1 miljardu eiro. Tikmēr peļņa pieaugusi par 57%, sasniedzot 222,5 miljonus. Galvenie iemesli – ilgi pavasari pali Daugavā un labu kompānijas darbību ārvalstīs, norāda uzņēmumā. It sevišķi Lietuvas tirgu, kur notika tirgus atvēršana, un mums izdevās būt vieniem no labākajām alternatīvām tirgus līderim Ignitisam, un šobrīd mēs esam stabili otrie spēlētāji arī Lietuvā. Tā kā kopsumā esam audzējuši klientu skaitu par 50% ārzemēs. Tieši ārzemēs Latvenergo koncerns guvis trešdaļu no saviem ienākumiem. Ekonomikas ministrija, kā Latvenergo kapitāla daļu turētāji, ar uzņēmumu darbības rezultātiem ir apmierināta. Joprojām ir mīti un ir sajūta, ka tas ir monopols, bet Latvenergo strādā brīvā tirgu. Tā ir iespēja Latvijā attīstīt tautsaimniecību, tā ir iespēja Latvijā veidot un kāpināt šo eksporta apjomu un faktiski nest šos ieņēmumus tieši uz Latviju. Tā ir iespēja veidot ļoti labi apmaksātas darba vietas un faktiski tā ir iespēja izaugsmi. Kā stāsta Latvenergo, uzņēmums izmaksāto dividendžu ziņā ir līderis visā Eiropā. Piemēram, par pagājušo gadu dividendēs izmaksāta 134 miljonu eiro, jeb 64% no kopējās peļņas. No tā jau tradicionāli tiek finansētas dažādas vajadzības enerģētikas un citās sfērās. Kā jauninājumus šajā gadā varētu ieviest palīdzību ekstremālu enerģijas cenu pieauguma gadījumā, ja tāds būtu arī šajā apkuras sezonā, kā arī palīdzībai ar jaunapstiprināto sadales rēķinu sekšanu. Mēs esam situācijā, kad ir nepieciešams laiks, lai mājsaimniecības izvēlētos sev atbilstošāko un ekonomisku pamatoto sadales pieslēgumu veidu. Tad šeit mēs strādājam pie sistēmas un avots šīs sistēmas finansējumam arī būtu Latvenergo peļņas dividendžu daļa, kura ļautu nocaucīt terminētā periodā tomēr saņemt mazākus rēķinus pa sadali. Šo atbalstu varētu saņemt tie, kuriem šobrīd ir iespēja pārskatīt savu pieslēgumu jaudas. Mehānismu ieviešanai vēl būs nepieciešams gan valdības, gan Saeimas atbalsts. Krišs Kairis, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.